ar mīlestības dzīvi sievietu bērniem, gan saviem, gan skolniekiem. Mīlot dabu un visu dzīvo radību šīs pasaules, iet šis ir cilvēks pa dzīvi un pauž to savā dzejā. Un nav svarīgi, kurš šobrīd gada laiks, ceļot pa zvaigžņu un sapņu ceļiem nevienam nav liekts. Šonakt bija debesīs zvaigznes, tik spožas un mirdzošas. Man sirdī bija tik daudz laimes, no mīles tik vēlošas. Zvaigžņotās debesīs skatos, tik tālajos zvaigznājos. Sirds iesēžas greizajos ratos, brauc pasauļu miglājos. Aizbrauksim citās pasaulēs, mums eņģeļi dziedās dziesmas. Kā dziesma tur skanēsim mēs, kur nebūs ne laika, ne mūžības. Lūdzu vārds dzejniekam. Šo dzejoli es uzrakstīju pagājušā gadā, īsi pirms šeit šajā pašā zālē notika tādas mazas svinības mums, kad ir dzimšanas diena, un tad pēc dažiem mēnešiem šeit sapulcējās 2-3 mēnešu jubilāri. Un toreiz sanāca tā, ka tieši manā dzimšanas dienā, 28. aprīlī, šeit sanācāmies kopā pandzēlē piemītnieki, tie, kad bija dzimuši martā un aprīlī. Un es tā domāju, noteikti, ja man būs kaut kas jāsaka, un ko gan es lai saku? Un saprotiet, es uzrastīju dzīvi višu mīlu pagājušā gadā. Nu, klausieties, es nezinu, tāds no viņš iznāca, lai viņus iepriecinātu, lai mēs būtu kā jauni kaut kie sirmas galvas. Smagi grūti vienā botām bija klausīties, bet raudāju, bet man šī dzīvojas kaut kā vēlāk iegāja sirdī un kļotūs. Viršu mīla, nāc manās rokās, lai es tevi nestu, kur mežā virši ziet tik debesili, kur vējā šalpo meža viršus sili, tur ucelsim mēs viršu mīlas pili. Es viršu zaru spraudīšu tev matos, ar viršu ziediem tavu kaklu sekšu. Tad viršu gaisma ziedējas tavos skatos, tā gaisma dvēselei, ko tevī degšu. Nu viršu ziediem vainagu tev bīšu, kā kroni karalienei to tev galvā likšu. No savas sirds tev viršu mīlu sniegšu, kā līgavu es tevi mīlot sveikšu. Es tavu galvu viršu gaismā sātā, ar mīlas svētumu uz manu sirdi staros, un mana sirds no tavas mīlas skārta uz tavām lūpām karstu elpu garos. Es tevi glāstīšu, tad viršu ziedos skautu, mūsu savus apņems viršu sātā liesma. Es tevi sargāšu, pie sevis cieši kļautu, viss meštas šalks, kā mūsu mīlas dziesma. Tā skanēs augstu virs mums koku zaros, tā skanēs dvēselē un mūsu smaidu dejā. Tā pacelsies kā kaijas lielos baros, kā uguns liesmot sāks tā tavā sejā. Un noreibūši viršu mīlas planā, mēs kopā saplūdīsim abi vienā. Mēs kopā saplūdīsim abi vienā, un katrā mazā viršu ziedu zvanā mēs skanēsim kā viršu kāzu dienā. Mums dunēs dvēsele kā viršu ziedu zvani, kā svēta muzika, kas nāk no debestāves. Ļauj cieši, mīļā, tu pie manis sevi, lai sirds pukst tā kā viršu kāzu zvani. Pirmans viņojums ar Edvīnu Jansonu vārdiem aicinu skatu Vingu un Lipsku. Viņa būs arī dziesmas autora un viņas izpildījumā skanējas tev vienmēr. Labdien! Es arī jau sen rakstu dziesmas un dzejoļus, un man ieskanējās Edvīna Jansona teksts Tev vienmēr, kas ir paldies Dievam par visu to labo, kas dzīvē ir dots. Un patiesībā šī dziesma ir domā cietāt visiem cilvēkiem, kur vēlas to darīt, viņi diezgan vienkārši. Tev vienmēr ar atdot bēdās, kas guļ kā slūks un sirdi mals. Tu vienīgais tuš dod man spēku, kad saucu palīgā man nāc. Tu vienīgais tuš dod man spēku,
kad saucu palīdāma nāc. Pie tevis, ja es sāpes jūtu, jebkurā stundā varu iet. Lai mēs spēkā es svētu gūtu, tas mana dvēsle tevi dzied. Lai mēs spēkā es spēku gūtu, tas mana dvēsle tevi dzied. Debes gaisma tavos acīs, ir debesīm tās vaizlēs mirds. Es vienmēr zinu, ko man sacīs, tevs manās grūtīs tavos sirds. Es vienmēr zinu, ko man sacīs, tevs manās grūtīs tavos sirds. Kad vientulība bāc man sirdī, un nebirs mani urdīt tad lūdzu tevi un to dzirdī, no tevis mērs man sirdī nāk. Tad lūdzu tevi un to dzirdī, no tevis mērs man sirdī nāk. Tev pateicos un godā ceļu, es tavu vārdu, kas tik svāts. No tevis vienmēr spāku smēļu, tu vienmēr uzticīgs man kārs. No tevis vienmēr spāku smēļu, es vienmēr uzticīgs tev tās. Pavasarim seko vasara, ziedēšanas un pilnbriedes laiks, kur atnāk ar saules svelni, ūdeņu netveramo smaržu, līgriešu medēnu aromātu un margrietiņu baltumu. Daba, tik mīļa un tu Edvīnam Jansonam visu mūžu, spēta atjaunotnes un mierinājumu avots. Ar ļoti lielu mīlestību un klātbūtnes efektu Edvīns runā gan par dabas pirmatnējo skaistumu apēju Vaidavas krastos, priežu siliem un to malās iedošajiem viršiem, eļu gāršām un purviem, kuros dzēri balsas sasaucas, par glaznainajiem salatas krastiem un gaujas līkumotajiem pagriezieniem, par jaunpiebalgas pakalniem, teiksmai no Putnieka ezera, Rūjas nebeidzamo plūdumu, par mežiem, par stigām, kur vasarās rudeņos staigāts, skriets, zīmās slēpots dabas baltu un baldumu. Un arī šī brīža atrašanās vieta Edvīns Jansons nosauc par Dievu izredzēta dabas stūrī, kas ieskauts plašiem mežiem un kurā uzrakstīta lielākā daļa viņa dzēļas. Kā viņš pats saka, es no sirds novēlu visiem lasītājiem ieklausīties dabas valodā, censties vairāk tuvināties dabai, to iepazīt, izjust un smelties no tās spēkus savam garam un dvēselēm. Jo caur dabu runā tās radītājs un valdnieks, lielais un mūžīgais Dievs. Un tagad dzējot par vasaru. Ai, vasara! Pie kājām man ziedi jūra, virs galvas man ķīvītas kriedis. No vīgriezēm smarža plūs sūra, vējš siltu roku man smīnas. Pie kājām man pīpenes baltas, pie smilgām glaužoties mirds. Rauti rasklēstiņš asaras saltas, tam vīstot sāp mazā sirds. Visapkārt zied puķis tik zaigas, dzied sienāži, lēkā un sam. Plūst jūlija dienas tik maigas, ar ziediem iet projā un skan. Drīz vaļā pumpurus liepas, pret sauli un debesīm vērs. To kalotnēs midzēs kā lāpas, no debesīm gaismu kad dzers. Ai, vasara, kur gan tu steidzies, pār pļavām, kur smilgas jau vīst, kad liepām būs ziedu laiks beidzies, pār upi tad migla sāks plūst. Vēl vasara zaļo un kļavas, tik kuplas šalts vējā un zeļ, vēl stāvu pie ziedošas pļavas, no vasaras sirds prieks mēļ. Improvizācija par Raimonda Paula dziesmu Savāda vasara. Thank you.
skan dziesma par savādo vasaru un rozes smiltīs pie klesta. Kāds klausoties birdina asaru, tiek mīla uz sāpju altara mesta. Kaut aizsteidzas visas vasaras, tā viena tik sirdī vien paliek. Tu viena vien sāpju asara, to savādo vasaru atkal satiek. Tā atkal sūrst, vaicā un dirdī, un tālas vasaras atmiņās klejo, kā rozes smiltīs, tā kvēlo nu sirdī un dziesmu par savādo vasaru dzejo. Tā skumja dziesma par vasaru, kas atpakaļ dzīvē nenāks nekad. Tā mīlas dziesma par asaru, kā roze, kas rūpi smaržoja tad. Tā dziesma par rozi un asaru, kas smiltīs vēl smaržo zem sniega. Tā dziesma par savādo vasaru, kas sirdīs, kam vienmēr tik viega. Jau liepziedos bites sam un kamenes vīgriezēs dūds. Uz rudens pusi jāiet ir man, uz kurieni sirds mana mūds. Jau droz zeltaini mirds un rudspaķis nopļautas vīst. Ko vēlies tu vēl manas sirds? Kāpēc liepziedos skumnes līst? Laiks nevar atpakaļ iet un šodien nebūs vairs rīt. Vēl vasarā gribas skriet, bet dārzā jau āboli krīt. Drīz bite sasterēs medus sūks, un nopļauts būs rudzu laugs. Kad kamenes viršos dūks, vējš silpojot rudenis sauks. Vēl pīpenes pļavās zied, vēl vasara plaukumā mirds, vēl negrib tā projām iet. Kam skumsti tu manas sirds?